Čau, draugi! Čau visiem! Šodien pastāstīsim par Stonex klasiskajiem instrumentiem. Sāksim ar Stonex R1 Plus. Ļoti viegli pārnēsājama, ļoti precīzi un noteikti varēsiet gan mērīt attālums un leņķus. Ļoti ideāls instruments, kā arī noteikti varēsiet gan mērīt topogrāfijos plānus, gan būvniecības darbos, kur nepieciešams varbūt uz asīm un tā, un kā arī noteikti kadastrālajā ļoti labi iekārt. Tā kā šodien mēs runāsim gan par nivelieriem, divu dažādu veidu, tāpat kā arī R1 R15 Plus no Stonexa. Kā jau Edijs teica, kā viņš ir minējis, ir ļoti viegli, ļoti saprotamais iekārts. Var izmantot jebkuras mērniecības darbos. Protams, viņš ir putekļu izturīgs, IP66 certifikāts viņiem visiem ir. Tā kā var arī strādāt tad, kad ir diezgan lietaina laikā, bet, protams, tas nav ieteicams jebkurā gadījumā. Un varbūt tad iztaigāsim, kas viņam ir pa programmatūru iekšā. Jo viņu tiešām var izmantot topogrāfisko plānu uzmērīšanā. Viņu var izmantot arī. Es domāju, tā būs ērtāk bišķiņ. Viņam ir divi ekrāni, abās pusēs. Viņam ir pieslēgts krūvis, var redzēt, viņam principā Sokija stila akumulātori, kas viņam nāk līdzi, viņi ir 2 gabali, un jūs varat strādāt aptuveni 27 stundas ar viņiem. Tāpat arī bezatarošanās režīms ir. Tas ir, jūs varat mērīt bezatarotāju līdz 600 metriem. 5000 metru jūs varat mērīt ar prizmām, bet tādu attālumu dizai, kur izmanto vispār. Tas ir diezgan tādā. Varbūt. Kādam vajag. Edijs, kamēr var pastaigāt pa... Tā, iziesim, tagad cauri pa programmu, paskatīsimies, ko mēs varam izmantot savos mērniecības darbos. Noteikti pirmais ir, kā visām iekārtām, mērīšana, izspraušana, līniju izspraušana. Tad, ko es vēl šeit redzu, ir arī var aprēķināt platības. Tad var arī atlikt visādi veidi offsets, distancēm, leņķiem un vēl arī 2 distancēm. Tāpat ir iespēja ar viņu iekrustoties starp 2 punktiem vai vairākiem punktiem. Tā kā instruments arī to ļauj darīt. Var teikt, ka tie ir ļoti budžeta varianti. Iekārts tiešām cenas ziņā viens vai otrs, tas ir 1300 eiro. Komplekts maksā, ļoti ātri arī uzmēra, diezgan labi strādā tā optika, ir mērīts arī ar krūmiem un rezultāts ir sasniegts. Ko mēs vēl te redzam? Protams, line stakeouts ir, kā jau visiem. Iekrustošanas, point projection, traverse ir, vai jūs to izmantojat, tas nav zināms. Road calculation ir. Arkas var vēl izspraust. Arkas var izspraust ar viņu. Tā kā, tāds budžeta variants, ļoti budžeta variants, tieši veikt mērniecības darbus ir iespējams. Tāpat arī jūs varat, kā jau Edijs arī minējis, veikt kadastrālu uzmērīšanu, ja jums ir nepieciešams vilkt gājienu, tur vairāk kilometru garumā, tad ir. Protams, tas ir ļoti labs instruments, lai to varētu izdarīt. Tā es saku, ātri un lēti diezgan. Ar R15, R1 atšķirās ar R15 tikai varbūt ar Bluetooth var pieslēgt un kontrolieri izmantot. Ka Bluetooth var pieslēgt, pieņemsim, šitais ir R1, un tas, kas redījām, ir kreisā pusē, jūs redzat, R15 Plus. Redzēt, un tur ir, pieņemsim, dati krājās arī. Šeit ir iespēja ielikt SD karti. Un tad tur arī, es viņu pat izņemšu ārā. Ir SD karti, 8 GB. Jūs varat glabāt savus datus, tāpat arī jūs varat, ja jums ir nepieciešami izprost. Šeit bija šim citādāks, dizains. Tad vēl pastāstīsim par instrumentiem. Stāv 1000 nivelieris. Viņa precizitāte ir 1 mm uz kilometru. Ļoti stabils, ļoti labs instruments, ļoti ātri mēra, protams. Tas ir tāpat kā. Precizitāte ir 1,5 mm. Noteikti darba laiks ir tik, cik jums ķermenis atļauj strādāt.
un cik varat izvilkt, kā saka. un tā kā ļoti noderēs jums visiem inženieru darbiem, lai noteikti viss jums nepieciešamos augstums. Palielinājums objektīvi ir 32. Jā, tā kā objekta atvērums ir 40 mm. Jā, un redzes lauks ir 1 minūte 20 sekundes. Tā kā, un, protams, minimāla fokus distance, kas viņam ir 0,75. Tā kā attālums ir 75 cm attālumā, jūs varat uzmērīt jau latu savu. Optika ir jauna, jā, jūs varat strādāt arī pie vāja apgaismojuma. Jā, tā kā visi tie divi niveli ir ļautu darīt, tāpat arī tahometri viņiem ir elektroniskais apgaismojums. Varat naktī mērīt, ja jūs tur varat vakaros mērīt. Un jūs redzēsiet savu prizmu. Fokus attālums 36 mm un minimāla fokus distance ir 0,4. Jā, tā kā ja šitam bija 70 cm, tad tur ir 40 cm. Jā, instrumenti, protams, noder gan būvlaukumā, gan arī, ja jums nepieciešama pārnest augstuma atzīme, droši var izmantot un lietot viņus. Mēs esam parādījuši jums instrumentus, kas ir pieejami budžeta varianti. Protams, ir arī vēl viens budžeta variants, lūk, tas ir R20. Jā, R20, mēs jau esam taisījuši video par viņu. Instruments arī ļoti labs un viņam ir tiešām laba tehniska specifikācija un arī programmu nodrošinājums ir ļoti labs. Kā jau parasti mēs Like, share, zvaniņu. Subscribe. Ieslēdziet zvaniņu. Ieslēdziet zvaniņu, jā, komentējiet lūdzu mūsu video arī par iekārtām, ja ir kādi jautājumi, vai gribat redzēt kaut ko vairāk. Droši, nebaidamies, jā, rakstam, varat arī privāti uzrakstīt, ja kāds tur, kautrējās. Tas ir kautrējās. Kautrēties nevajag, prasiet jautājumu. Nevajag baidīties no mums. Jā, visi iekārtas ir pieejamas uzreiz pie mūsu veikalā. ageo.info mūsu mājaslapa, laipni gaidīti, un paldies par jūsu uzmanību. Paldies! Atā! Atā!